absolūts ēnotāja rekords šodien sasniegts medicīnā. Arī ārsta Ritvara Ziedoņa vidējais dēls šodien ēno tēti. Mums ir sanācis tā, ka abi divi vecāki ir dakteri, un tas nozīmē to, ka vienu dienu viņš redz vienu, otru dienu viņš redz otru. Tad, kad viens ir 24 stundās prom, tad otrs nav 24 stundās prom. Man patīk zināt kaut ko par medicīnu, un man patīk darbs. Noteikti, ka Covid ienes savas izmaiņas tajā, ka cilvēki saprata, ka šī ir profesija, kura dod ārkārtīgi lielu gandarījumu. Tā ir iespēja strādāt tādos stresa un adrenalīna apstākļos, kas daudziem varbūt tieši interesē, un tā ir arī iespēja tiešām palīdzēt cilvēkiem. Un jau ierasti plaši tiek ēnoti arī nacionālie bruņotie spēki. Es gribēšu nodarboties varbūt armijā, tāpēc jā. Tā kā variants. Viņš ir grib stāties valsts aizsardzības dienestā, un tāpēc viņam arī interesē. Ieroču apmācība arī piedalījās, diemžēl pamaz, nebūs šaušana, tikai pagādām ieroču apmācība. Bet tikpat liela interese arī par inženierzinātnēm un inovācijām. Kaut kā aizdrauj tā ķīmija, un tā sanāk, ka es izvēlos vienkārši izmēģināt vairākas, teiksim, tā iestādes. Ir interesanti pētīt baktērijas un vispārējo, jo no mikroba mēs varam saprast, kāpēc viss notiek, visi procesi. Man pašam ļoti interesē uzņēmēja darbība, un tad es arī gribu zināt, kā tas viss notiek. Tev uz vidu bija jāiet ēnot? Nākošgad. Jebkuram ir jāizmanto šī iespēja. Man liekas, ka daudzi neizmanto. Pirmkārt, var neiet uz skolu vienu dienu, tas jau ir plus. Otrkārt, var uzzināt, ko tu tieši gribi darīt, plusas, mīnusas profesijai, kaut ko izmēģināt. Šī gada rekords ir arī sasniegts. Tie ir 40 tūkstoši ēnotāji visā Latvijā, 1200 uzņēmumi. Taču vēl viens ēndienas nopelns ir palīdzēt skolēnam saprast, kuru darbu nākotnē nemaz nevajag izvēlēties. Skolēni neizdara nepareizo izvēli, aizjot studēt to, kas īstenībā dzīvē viņiem nepatiks un neatbildīs ekspektācijām. Un ēndiena to ļoti labi parāda. Rociņi netrīcē visu laiku turēt mikrofonu? Jā. Jā, bija grūti? Jā. Aija Kinca. Reinis Ligeris. Arta Beķāne. Anna Beķāne. Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.